Re, viss ēters ir te! Naktī uz sestdienu Tallinas šosejas 11. Kilometrā ir notikusi smaga avārija. Auto evakuatora nostieptajās trosēs ietriecās Ādažu novada pašvaldības policijas automašīna. Autošoferis pašvaldības policists ir gājis bojā notikuma vietā, bet divi cietušie, otrs pašvaldības policists un auto evakuatora darbinieks nogādāti slimnīcā. Par to vairāk stāsta Iļa Kozins. Man aiz muguras ir vieta, kur no ceļa nobrauca autobuss. Viņam pakaļ ieradās auto evakuators, kas bija izlaidis kāpsli un nostieps metāla troses. Pēc kāda laika no Rīgas puses straujā ātrumā braucoša automašīna Škoda ietriecās metāla trosēs un uzbrauca kādai personai. Kā atklājās, tā bija Ādažu novada pašvaldības policijas automašīna, kurā brauca divi policisti. Šoferis gāja bojā notikuma vietā. Sīkāk mēs pašlaik neko nevaram nokomentēt, jo valsts policija veic pastiprinātu izmeklēšanu. Mēs no savas puses veiksim iekšējā dienesta pārbaudi. Esam sazinājušies, protams, ar dimžēl bojā gājušā darbinieka radiniekiem. Esam viņus informējuši par šo, dimžēl, veidīgo vēsti. Saistībā ar incidentu valsts policija ir sākusi kriminālu procesu. Ceļu satiksmes negadījumā notikuma vietā bojā gāja automašīnas Škoda vadītājs, taču divas personas ar gūtajām traumām tika nogādātas medicīnas iestādē. Par notikušo valsts policija ir uzsākusi kriminālu procesu, un visi negadījuma apstākļi tiks skaidroti izmeklēšanas laikā. Latvijas televīzija ir zināms, ka abi cietušie nogādāti Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā, taču pagaidām plašākas informācijas par viņu stāvokli nav. Ilja Kozins, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.